Pēc burtiski nedēļas, ja es tā ātri rēķinu, burtiski pēc nedēļas sanāk, ka mēs piebeigsim to simtgadi. Jo 18. novembris būs, ja, un tad beidzot būs tas lielais rauc. Un 18. novembrī plānots milzīgs salūts, par ko liela daļa cilvēku ir dikti priecīgi. Varens salūts, varens arī tādā ziņā, ka 10 reizes dārgāks nekā pagājušajā gadā. Nu, bet mums arī 99 bija diezgan loģiski, ka tās cenas aug, inflācija arī, nevar nekad zināt, bet es par to esmu ļoti priecīgs, jo nav nekā skaistāka, kā stāvēt lielā pūlī blakus upē un skatīties debesīs naktī, ka tur sprāks liels daudzums naudas, kas varbūt vēl skaistāks. Bet ir, protams, cilvēkam tas nepatīk, ja, un ja mēs ieejam un apskatāmies komentārus, ja, nu, tur ir tādi, nevisai glaimojoši, viss kā parasti, tomēr tauta grimst nabadzībā, valdoši kungi prasa skaistu skatus, jep, nu, var sakot, cilvēkiem visu laiku atrodas kaut kas, kā sabojāt visiem milzīgo prieku, bet es gribētu atgādināt, ka salūts vispār jau ir sena latviešu tautas tradīcija, jau senie latvieši uguņoja uz nebēdu, vajag, nevajag, uguņoja visu laiku, uguņus ir devuši, un mums ir, mēs atradām arī Latvijas televīzijas arhīvā nēsošu dokumentālo filmu, kur pats Krišjāns Barons, braucot dainas vākt pa Latvijas ārēm, arī šāva salūtiņu. Pastīsimies. Lūk. Jā. Paskaties, kāds prieks bērniem, nu, nekad tik daudz prieka no Dainu skapja nav bijis, kā no Krišjāņa Barona, rekur mazās uguņošanas. Tāpēc man liekas, ka šis viss jautājums ir apskata vērts, un tāpēc mēs uztaisījām šīs situācijas tādu plus-mīnus apskatu. Plus-mīnus džinglis. Plus-mīnus apskatām vajadzīgs arī ir plus-mīnus džingls, un tas mums ir. Un kur tad ir tā galvenā ķibele? Ja cilvēki iebilst par to, ka nauda tiek izšauta gaisā, ko, nu, it kā varētu saprast, jo mēs te pareiķinājām tādās sīkākās vienībās, uzreiz izklausās vēl trakāk nekā realitātē, jo pagājušajā gadā salūts mums Rīgā izmaksāja 83 eiro sekundē. Ja, un šogad uz 22 jau mēs stabili esam aizvilkuši 220 eiro sekundē, kas jau normāls elektrības spriegums principā varētu būt. Bet jebkurā gadījumā man sajūta, ka tas ir kolosāla, tā ir pārticības zīme, ja ka mēs varam ar naudu arī kurināt ne tikai kamīnus, bet arī debesis piesildīt. Man liekas, tas ir forši, jo mēs varam to atļauties tādā ziņā. Ja. Bet, un te būtu arī ļoti svarīgi piebilst, ja jums liekas, ka šeit atrodoties Siguldā, tas uz jums nekā neatiecas, ka tā ir Rīgas domes lieta. Ne. Tas ir no valsts budžeta finansēts, līdz ar to siguldieši arī maksā par to salūtu. Tā ka nedomājiet, ka tas uz jums nekādā veidā neatiecas. Ja, lai būtu skaidrība, mums ir arī kāda bilde no sapulces, kur tika lemts par to, vai valdība piešķirs naudu salūtam vai nē, kur tikās divi pārstāvi un labi izsacināja, ka viss kārtībā. Viens no skaļākajiem argumentiem, ko pretinieki, salūtu pretinieki izmanto, ir tas, ka to naudu varētu tērēt liederīgāk, nu, piemēram, nezinu, tur veselības aprūpei vai kaut kam, bet ja zinu, nu, cilvēki, kas apslimst, viņi var savākt ziedojumus, ja? Neviens nekad neziedo salūtam. Nu, kur tādu mēs taisīsim tagad pēkšņi, ziedojiet salūtam vai cik bēdīgi, nu, mēs tā nedarīsim, ja? Protams, ka te kāds varētu iebilst un teikt, ka tā jau dara, jo tā, piemēram, dara Jelgavā. Jelgavā jau vairāk nekā 10 gadus iedzīvotāju uzņēmumi sametas, nu, lai izveidotu tur to salūtu, attiecīgi diezgan godīgi. Tas ir, cik nu, mēs tur sametāmies, tāds arī ir tas salūts. Nu, vienu gadu sametās uz 2 petardēm, vienreiz varbūt vairāk, vienreiz varbūt nolemj to salūtu netaisīt, vienkārši samesties. Nu, kas saka, kā kuru gadu tur viss izvēršās. Bet, nu, Rīga tomēr ir galvaspilsēta, un Rīga nevar skatīties uz kaut kādu tādu mazu vienību kā Jelgava, ja? Kur tas vispār ir. Ja? Un tagad, ja mēs visi skatīsimies no Jelgavas, tad katrā pilsētā būs paprāta vētrai, kurš to gribētu kaut kādus tādus šausmus piedzīvot. Vēl viena lieta, ko cilvēki iebilst, kas ir tāds pretarguments salūtam, ir, nu, protams, ka tie dzīvnieciņi tiek traumēti. Jo suņi, es nezinu, kāpēc suņi nekad nav sapratuši salūta ideju. Tā liekas, inteliģents dzīvnieks pamet kociņu, viņš atnes atpakaļ, viss kolosāli. Tur pēkšņi šauj skaistumu gaisā, šie baidās, kaut ko nevar saprast, bet no otras puses to var izmantot jo, sev par labu, jo es ticu, ka ir daudz cilvēka, kam, nu, varbūt kaut kā dzīve ir iegrozījusies tā, ka viņam tas dzīvnieks viņš jau ir apnicis, jo vienkārši bišķi pavara durvis vaļā, stabili aizbēgs. Viņš stabili aizbēgs. Un ja padomā, ap Rīgu ir diezgan daudz arī dzīvnieku patversmes, ko viņi tur turēs? Ja nebūs salūts reizi gadā, ko saka, un tie dzīvnieki nebūs izmukuši pa malām.
No, vēl viena lieta, ko mēs novērojam, ka masu mediji arī ir metušies tur kritizēt un sākuši rēķināt, ko tik par to naudu vēl tur nevarēja izdarīt. Mēs arī apskatījāmies un padomājām. Viens ļoti tuvu šai summai 200 tūkstoši, jo 240 tūkstoši, laikam, Rīga ir nolēmusi nodedzināt. Un pa 200 tūkstošiem Kanādā, piemēram, tika uztaisīts diezgan labs, kas tas varētu būt, tā kā instalācija gandrīz vai piepūšamā pīle. Var sakot, 200 tūkstoši izmaksāja Kanādai, kur viņi mums ir. Lūk, es domāju, ka tas ir kolosāls ieguldījums. Kolosāls ieguldījums. Paskaties, cik daudz prieka. Mēs varētu arī kaut ko līdzīgu piepūšamo brīvības pieminekli Daugavā iegremdēt. Ja, un cilvēki smuki sasēžās, brauc. Rīgā mēģināja uztaisīt zirgu policiju, nesanāca. Mēs varam tagad delfīnu policiju, kas tur, delfīnu goda sardze, kas tur lēkā apkārt. Ko viņi, kā delfīni saka? Precīzi. Tu varētu būt viņa treneris, kas saka, skrien pa priekšu. Nu, varcēt, daudz labas lietas mēs vēl varētu izdarīt, bet jāatzīst, ka salūts nav pati sliktākā izvēle, jo varēja vēl muļķīgāk. Ir tādi čipsveidīgie sēdienas čitos, ja jūs zināt, un ir viens īpašs čitos, kurš atgādina vienu gorillu, kurš ir nenormāls lavens, ko citi iemesli dēļ jums interesē, papētiet paši, bet tas viens čitos, kurš atgādina to gorillu un izskatās šādi, viņš maksās 100 tūkstošus, viņi var nopirkt izsolē, redz, nu vienīgais tādā ziņā. Nu arī tā Rīga varēja iztērēt, nolikt divus, teiksim, lielajiem Kristapam blakus, ja, un tad varētu turisti nākt un skatīties. Tādā ziņā tas būtu vēl stulbāk par salūtu. Nu, tādā ziņā mums ir kur augt. Mums ir kur augt, ja mēs par to. Bet es nebeigšu šo ideju stāstīt, kamēr viņa beidzot nerealizēsies. Es jau katru gadu uz 18. novembri, man liekas, stāstu vienu to pašu, ka salūtam beidzot būtu laiks nu, pāriet kaut kādā jaunā dimensijā. Un vienkārši viņu var taču taisīt ar muti. Nu. Sanāk pilns ar cilvēkiem vidū, visam tam baram noliek vīru kori, pieliek pāris mikrofoniņus, smuka muzika un viņi taisa bum-bum-bum. Ja? Un visi aizver acis un iedomājas. Un tas ir tas, ko mēs tagad arī izdarīsim. Mēģināsim jums arī šeit zālē esošajiem pierādīt, ka tā ir kolosāla ideja. Un iztēle to salūtu var padarīt daudz krāšņāku un arī daudz lētāku. Tāpēc tas, kas jums ir tagad jādara, aiztaisiet acis ciet. Tolūkšu kozmenu var padedzināt svecītes kaut kādas, lai ir kaut kāda smaržiņa, jo daudziem jau uz to smaku patīk nākt. Jā, tagad tu tur bišķiņ izskraidīsi mums pa zāli. Nu, cik šitais mums izmaksā? Trīnīti pagaidām mums aiziet, ja? Ja, un re, kur smaržiņai viņš jau staigā, jūs taisat acis ciet, mums sāk skanēt skaista muzika. Un mums sākas salūts. Un šitās 6 minūtes. Noslēdījies. Nē, nu jūs smējieties, tikko 250 tūkstoši ietaupījām. Labi, Kozmenis pirms tam mēģināja apdedzināt īkšķi tādā ziņā. Kaut kas jāziedo mums bija.